Darba devēju ieskatā būtu jāmazina ieradums ņemt slimības lapas, tāpēc ir iecere mainīt regulējumu, kas paredz arī samaksas samazinājumu. Arotbiedrības norāda, ka ņemt slimības lapas bez pamatojuma nav izdevīgi un netrūkst ļaužu, kas uz darbu dodas neveseli. Tāpēc, samaksa samazinot vēl vairāk, tas notiktu vēl biežāk. Mēs varam arī paskatīties to ķēdes reakciju, ja darbinieks brauc sabiedriskā transportā, aizved bērnu uz dārziņu, skolu, ierodās darbā, infekcija noteikti slimība izplatās. Turklāt apslimuši darbinieki nav produktīvi. Darba devēju konfederācijas ģenerāldirektors norāda, ka darba nespējas apmaksa jāveido tā, lai motivētu cilvēkus atgriezties darbā un lai viņi to neizmantotu negodprātīgi. Darba nespējas lapa apjoms izmaksā daudz valsts ekonomikai, ka mums nav mehānismu, kas motivētu atgriezties darba tirgu. Pērn bijis 400 sūdzību par nepamatoti izsniegtām slimības lapām, taču pēc pārbaudes tādas izrādījās tikai 4. Gorgš norāda, ka pašlaik Latvijas ekonomikai darba nespējas lapas izmaksā ļoti daudz, un tas iedragā valsts konkurētspēju. Taču Arotbiedrība savienība oponē. Jo labākas sociālās garantijas, jo labāka ekonomika. Ir dažādi iemesli, kāpēc Latvijas iedzīvotāji ņem slimības lapas. Lielā mērā slimības lapas skaits ir atkarīgs arī no tā, kā darba devēji organizē savu darbu uzņēmumā, kā attiecās pret darbiniekiem, pret viņu vajadzībām. Piemēram, vietās, kur trūks darbinieku, esošajiem nākas strādāt virsstundas. Vai darba vides novērtējumos mēdz ignorēt darbinieku viedokli par darba apstākļiem. Arotbiedrības savienība norāda, ka mazināt slimības pabalsta būtu riskanti arī pieaugušo cenu dēļ. Tātad jāņem vērā, ka veselības aprūpes pakalpojumi un arī zāles ir kļūšas ievērojami dārgākas pēdējā laikā. Viņš norāda, ka nedrīkst graut cilvēku uzticību sociālajām garantijām, jo tam var būt tālējošas sekas. Ja šo ieceri virzīs tālāk, arotbiedrība varētu streikot. Artūrs Olševskis, Anastasija Demidenoka, Igor Stāts, Latvijas televīzija.